Un, protams, galvenais, ja runājot par konkrētiem virzieniem, tad apkarošana tas ir bez 15 uzsaktām krimināla lietām ir arī 6 nodotas krimināla vaišana prokuratūra, tā skaita viena daļa no lielas Latvenergo lietas. Ja. Ko mēs apsolījam, to mēs arī darām. Runājot par novēršanas virzienu, tad šeit ir tādas tendences, ka mēs ierosinājam un gājam aizstāvējam likumdošanas iniciatīvas, kas mums atvieglos novēršanas darbu tieši publiskojot ar vasara vidu tos spriedumus, lēmumus un tiesas spriedumus, kas stāja spēka par valsts amatpersonu, kad viņi neievaru noteiktus ierobežojumus un aizlīgumus. Politiskas partijas tad aprīlī mārta mēs atskatījāmies par priekšvēlēšanu agitācijas izterētiem finanšu līdzekļiem un, protams, pārbaudījām 2010. Gada deklarācijas pārskatus. Ja? Un runājot vēl, kas skarā apkarošanu un novēršanu, tas, protams, tas ir izglītošanas pasakumi. Ja? Un vēl viens tāds būtisks, tā ka mums pirmo reizi vēsturē izdevās sadarbībā ar ģenerālu prokuratūru noslēgt tādu līgumu ar Zviedrijas valsti, tieši Latvenergo lieta, lai efektīvāk, ātrāk un ekonomiskāk izmeklēt šo virzienu. Bet jūs minējāt 6 kriminālu vajāšanas, tas nav pārāk maz, tas sanāk mēnesī tikai 1 kriminālu vajāšanu. Redziet, šeit es neskaitītu pēc skaita, šeit es skaitītos pēc būtības un pēc apjoma. Līdz ar to tas lietas nav tik vienkāršākās, ja, un, protams, tas ir jāskatās katru individuāli, ja tur var būt vairākas personas, ja, un šodien es arī runāšu, ka šajās krimināla vajāšana nodotās lietas, tas ir apmēram ap 15 cilvēkiem, tā ir skaitā arī valsts amatpersona. Tad tur nav viena krimināla lieta un viena valsts amatpersona. Daudz tiek gaidīts tieši kontekstā Latvenergo lieta. Tas arī kas bija solīdz, piedodiet, šogad tas arī būs. Kas? Nodošana tālākai, jā, tas ir tikai pirmais solis. Stājoties amatā, jūsu jaunā vietniece teica, ka viņa gribētu vairāk pievērst uzmanību likumiem, tā kā preventīvu, lai to šo valstu nozagšanu pirms tam jau aizkavētu. Vai jūs atbalstat un šis virziens tiek attīstīts? Jā, protams, un šis virziens arī attīstīts, jo man ir ieliekot un ieceļot amatā biroja priekšnieka vietnici, jūs laikam domājat par Jurčis kundzi, tad arī bija svarīgi, lai notiktu pēctecība ja, šajā procesā un tā arī notiek. Vēl par administratīvo korupciju jūs minējāt nozari vienīgā ir medicīna palikusi. Ko tas nozīmē administratīvo korupciju? Viņa nav vienīga, bet tam, kam mēs gribam pievērst uzmanību, kur mums ir bažas attiecību uz tendencijām, ko mēs novarojam no iesniegumiem un no aptaujām, ko birojas pasūtām. Un kāds tās bažas ir? Par to, ka vairāku gadu garumā nav mazinājis to cilvēku skaits, kas nedavā dāvanas vai kaut kādus prezentus ja, tieši ārstniecības iestādēm. Un, protams, iesniegumus ļoti daudz arī norādīts par to, ka ir tāda virkni jautājumu par iepirkumu veikšanu un vienā no, pieņemsim, krimināla lietām, kas bija, protams, dažu gadu atpakaļ, tas ir par Bernu Klinska universitātes slimnīcu.